Labdien! Vēlējos jūs painformēt par jautājumiem, kuri vakardien tika izskatīti Gulbenes novada domas sēdē. Kopumā izskatījām un lēmumus pieņēmām par 97 darba kārtības jautājumiem. Starp šiem jautājumiem bija lēmuma projekti, kur rezultātā tika apstiprināti un amatā iecelti divi pagasta pārvaldes vadītāji. Beļavas pagastā apstiprinājām Gunti Princovu un Rankas pagastā Irēnu Jansoni. Tāpat tika izdarīti grozījumi vairāku izglītības iestāžu nolikumos, kā piemēram Lejasciema, Rankas, Gulbīšu pamatskolas nolikumos, arī mūzikas skolas nolikumā tika izdarītas izmaiņas precizējumi. Tika papildināts izmaiņas civilās aizsardzības komisijas sastāvā un tika pieņemti arī vairāki lēmumi, kas saistīti ar zemes ierīcības projektu izskatīšanu, ar zemes sadalīšanām, atsavināšanām. Tāpat tika arī izskatīti jautājumi par īres dzīvokļu līgumu pagarināšanu, par uzņemšanu īres dzīvokļu rindā un arī atsevišķi iedzīvotāju iesniegumi. Tika pieņemts lēmums arī par dažādu atbalstu attiecībā uz projektu virzību. Tikām nobalsojuši par atbalstu Sporto visa Gulbene projektu ietvaros. Arī pieņēmām lēmumu, ka prioritārā aizņēmuma ietvaros ņemsim kredītu Gulbīšu parka rekonstrukcijai vai pārbūvei. Tur arī būs paredzēts finansējums projektu ietvaros, kur sagatavojam un sniegsim papildus finansējumu saņemšanai. Tāpat arī tika pieņemti lēmumi attiecībā uz siltuma apgādes izcenojumiem, jeb tautā saka tarifiem. Protams, ka tie noteikti visiem bija patīkami un gribētos teikt, ka priecīgi, jo visos no pieņemtajiem lēmumiem bija siltuma apgādes izcenojuma samazinājums. Gan tajos pakalpojumos, kurus veic Gulbenes Energo Servis divos ciematos Šķieneru un Stāču ciematā, gan arī tajās vietās, kur siltumapgādi veic pašvaldības iestāžu un arī katlmāju sniegtajos siltumapgādes pakalpojumos. Jāsaka, tiešām ir stabilizējusies koksnes resursu izmaksas gan malkai, gan šķeldai, gan granulām. Un jācer, ka šajā apkuras sezonā nebūs nepatīkama pārsteiguma un nevajadzēs tik bieži pārskatīt siltuma apgādes izcenojumus, kā tas bija pagājušajā gadā. Protams, ir arī daudzi citi jautājumi, kas tiek skatīti parasti domas sēdēs. Katram priekš sevis interesējošos jautājumus noteikti ir vērts skatīties, sekot līdzi gan komitejās, gan arī domas sēdēm. Paldies jums!